Re, viss ēters ir te! Aizkrauklis un Jēkabpils novada iedzīvotājiem aizvien daudz jautājumu par bruņoto spēku jauno poligonu Sēlijā. Tā kopējā teritorija būs aptuveni 25 tūkstoši hektāru, un vairāk nekā 1000 hektāru pašlaik pieder uzņēmējiem un privātpersonām. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Dienas vidū Seces pagasta kultūras nama zāle ir pilna. Iedzīvotājiem jautājumu par jauno poligonu ir daudz. Ieradušies zemnieki, mednieki, uzņēmēji un arī sēņotāji. Plašākās diskusijas izraisās par to, kā poligons ietekmēs īpašumu vērtību. Jautājums ir par poligonu aizsargu joslu. Tā ietekmē uz tam pieguļojušiem īpašumiem. Viņi rada apgrūtinājumu tam īpašumam, un otrliet arī poligons, viņš rada piesārņojumu, tāda samazina zemes vērtību. Šobrīd es gribētu dzirdēt tos jūsu komentārus par attiecīgi šo ietekmi un viņas kompensāciju. Ministrija norāda, ka militārā bāze nozīmētu lielāku ekonomisko aktivitāti reģionā un līdz šim poligonu īpašumu vērtību cēluši. Uz daudziem jautājumiem atbildi šodien izdevās rast, bet iedzīvotāji saka, jautājumu vēl ir daudz. Viss rajons jārunā, daudz uzņēmējiem interesē, kādas būs darba iespējas, kādi būs iepirkumi pilsētā, vai būs atjaunoti ceļi, vai arī, piemēram, man personīgi māsai pieder īpašums poligona centra blakus dzelzceļam un interesē, vai jāiegulda nauda īpašumā, vai viņu atsavienās vai neatsavienās. Konkrēti atbildes arī tā arī nav sasniegtas nevienas. Pašas galvenais atbildes jau, kur būs tas bāze visa vai ne. Tur ir dotikstā infrastruktūras attīstība. Pagaidām ministrija nevar atbildēt, kur tieši būs bāze un kāda infrastruktūra tiks atjaunota. Kartē vien iezīmēta teritorija, kura būs jāatsavina vispirms. Tajā iekļauts arī Dzintara 150 hektāru ganību lauks. Atsavināšana viņa gadījumā nozīmētu saimniecības likvidēšanu. Problēma ir tā, ka tiem lopiņiem 200 galvām neder gabaliņš 200 vietās. Viņiem jāganās ir kopā tie bar dzīvnieki. Tad ir galvenā problēma vienkārši, kur dabūt 100 hektārus. Fiziski tādu šobrīd Latvijā īpaši netiek piedāvāta. Ar rūgtumu no zāles iziet arī mednieku kolektīvs. Viņi varēs medīt savās teritorijās arī tad, kad tās būs jau kļuvušas par poligonu, taču ar lieliem ierobežojumiem. Viennozīmīgi, kā mēs medību klubs Gambija būs zaudētāji, mēs tik nesaprotam, cik mēs būsim lieli zaudētāji. Ka būsim zaudētāji, tas ir skaidrs. Šīta mednieka problēma nav tikai šeit, bet tā ir bijusi arī visos pārējos poligonos, jo jāatzīst, ka, protams, tie mednieki, kas iegūst medību tiesības mūsu poligonos, viņi ir daudz ierobežotāki savā rīcībā. Kopumā iedzīvotāji Sēlijas poligona izveidu vērtē atzinīgi. Tas veicinās reģionu attīstību. Un to uzsver arī aizsardzības ministrija norādot, ka jauna bāze radīs arī jaunas darba vietas. Bet uz konkrētiem jautājumiem par konkrētām teritorijām sola iedzīvotājiem atbildēt, kad būs jau vairāk zināms par vietām, kur poligona teritorijā plānots būvēt infrastruktūru un kādu. Dāvids Frenfelds, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.